Aizvadītā nedēļā daudzus pārsteidza valdības pieņemtais lēmums samazināt aviokompānijas ar Baltic pamatkapitālu, krietni lielākā apjomā nekā valsts pēdējos gados bija ieguldījusi aviokompānijā, pasniedzot to kā aizdevumu, kas tiks atmaksāts. Taču dažas dienas pēc valdības lēmuma tomēr kļuva skaidrs, ka šī nauda tiek uzskatīta par budžetā neatgūstamu. Īpaši sabiedrību satraukusi vairāk nekā pusmiljarda eiro norakstīšana laikā, kad ar potenciālām nodokļu izmaiņām plānots budžetā iegūt vien nedaudz vairāk nekā 100 miljonus. Cik īsti mēs visi kā nodokļu maksātāji esam zaudējuši no Nacionālās aviosabiedrības iepriekšējo gadu finanšu likstām? Nu, tas ir jautājums. Jā, un vai nedēļas laikā būs pilna skaidrība, kādi ieņēmumu un izdevumu avoti veidos nākamā gada budžetu? To parunāsim ar finanšu ministru Arvilu Ašerādenu šorīt Rītpanorāmā. Labrīt! Labrīt! Mēs labprāt iesāktu ar šo Air Baltic darījumu, un ļoti tomēr tas ir finansiāli un fiskāli arī nozīmīgs. Nu, kā tad jūs sacītu? Ir šobrīd labi, visi var palikt savās vietās, jūs paliekat savajā, tā teikt, un cilvēki arī, un ejam uz priekšu, nekāda satraukuma, vai tomēr ir pamats tam? Nē, nu skaidrs, ka satraukums ir, un es saprotu arī cilvēku uztraukumu par šo lietu, un ja mēs apstamies uz kompāniju pašu un viņas attīstību, tad mēs redzam, ka uzņēmums ir izvēlējies ļoti dinamiski attīstības modeli. Šobrīd jau 100 lidmašīnas, kuras operē dažādās pasaules malās. Un, ja atceraties, šī gada vidū jau mēs bijām situācijā, kad bija jāmeklē papildus līdzekļi kompānijas attīstībai. Atceraties, bija šī te, sāga ar obligācijām. Ja, un tātad tas bija skaidrs, ka valdības pusē tā situācija ir tāda, ka mēs redzam, ka nu, mēs tālāk ne īsti gribam, ne arī varam uzņemties šo attīstības finansēšanu. Un kompānija ir vajadzīga resursa, lai attīstītos. Tā kā tika pieņems lēmums, ka šīs obligācijas šī nav tiks aizņemts starptautiskos tirgos, valdība piedalījās tikai relatīvi nelielā apmērā 50 miljoniem šajā lietā. Un, lai tālāk kompānija augt, ir nepieciešams kapitāls. Un katrā ziņā no savas puses var teikt, ka mēs tālāk tā kā neredzam, ka mēs būtu gatavi iesaistīties šī te kompānijas izaugsmē. Un, ja mēs apskatāmies uz tiem iepriekšējiem gadiem, jā, tā ir taisnība, ir ieguldīt šādas te milzas summas uzņēmumā, bet nu, mums jāatcerās arī, kad Covid laika atbalsts, ko kompānija saņēma, bija 340 miljoni, Kopumā Latvijas valsts tajā laikā izmaksāja 2 miljārdus atbalstam uzņēmēju darbībai. Nevienam citam uzņēmējam mēs īsti atpakaļ šo naudu neesam prasījuši. Ja? Un šķiet, ka netiek plānots. Un droši vien, ka uz Air Baltic to ieguldījumu būtu arī jāskatās līdzīgā veidā. Nu, tā ir viena lieta, bet otra lieta, teiksim... Bet, ja mēs skatāmies, jā, bet ļaujiet man pabeigt. Ja mēs skatāmies uz to atlikušo daļu, tad es redzētu, ka valdības uzdevums būtu šobrīd, tātad mēs esam sapratuši, ja mēs esam starptautiskos finanšu tirgos un mēģinām tātad panākt, lai kompānija investē, tad valdības uzdevums būtu skatīties, lai par šiem 25 plus 1% mēs nākotnē atgūtu šo te vērtību un šī te kompānija palikt Rīgā un strādāt kā liels starptautisks aviācijas uzņēmums. Šāda perspektīva šobrīd ir reāla, nu, cerams, ka viņi izdosies. Cerams, ka izdosies, protams, ka iepriekš tā cerība bija arī izteikta par to, ka izdosies atgūt tos 250 un citus ieguldītos miljonus ieguldītos, bet, nu, ka jūs sakāt, jā, Covid laiks iespējams ar citiem notisījumiem nāca, bet vai nu nav tā kā, nezinu, jums kā valdības ministram ir bišķiņ nērti, ka tas viss pasākums sākotnē kā tāda nu, grāmatvedīskā operācija tika pasniegts nepārāk nozīmīgi, un tad paiet dažas dienas, un izrādās, ka nu, tas skaidrojums sabiedrībai tomēr bija krietni, varbūt laicīgāk un pamatīgāk jāsniedz. Par skaidrojumu es varētu piekrist, es domāju arī, ka mums būtu vērts diskutēt par daudzām valsts kapitāla sabiedrībām, kas viņās notiek, un ne tikai ar Baltiku, un man liekas, tas arī palīdzētu saprast kādā veidā, kas notiek šiem resursiem, un piemēram, gan to gan resursiem, kas tika ieguldīti Covid laikā, tiem, man liekas, arī bija jāskaidro sabiedrībai, kas tas tāds ir un kā tas darbojas. Un arī to kompānijas patieso finanšu stāvokli, tas jau arī būtu bijis tas, ka cilvēki, nu, tas nav labi, kad ir pēkšņi vienā brīdī, pa kā tad tā, mēs te visu laiku rīkojamies, un pēkšņi ir pilnīgi jauna situācija. Bet, nu, ko tu darīt uzlabot? Nu, vienmēr ir kaut kādas, diemžēl, tieši komunikatīvas klizmas sanāk, un ik pa laikam mēs tieši uz šo trūkumu atsaucamies. Jā, pamatīgi ar šo, jā. Nu, labi. Nu, sekosim līdz, kā saka, droši vien visu detaļās neizrunāsim. Ķersimies jā, pie nākamās lielās tēmas nodokļu. Bet es pie šī piebildīšu viena lieta. Ir, varbūt, kad arī te ir viena lieta, un es gribētu, zinām, mērā
sabiedrība droši vien domā savādāk, bet nu, es redzu, ka šī valdība nu, teiksim, lielā mērā uzņemās risināt tās lietas, kas ilgstoši ir bijušas, nu, kaut kā tā kā nolikts malā. Tagad Ūdars teica, nolikts lādes dibenā. Ja? Un tas ir L Baltic. Ļoti sarežģīts jautājums. Gadiem ilgi nerisinās. Tagad viņš ir uzlikts uz galda. Ar Baltics arī. Nu, viņš gadiem ilgi, nu, jā, jā, te viss labi būs labi. Nu, tagad vienreiz ir tas patiesības mirklis, nu, jārisina. Nu, tādā ziņā premjera ir apņēmības pilna, risina šos jautājumus. Un nevar nu, pārstāvētā partija būtu bijusi ļoti tālu no šiem risinājumiem arī iepriekš. Es saprotu, jā, bet es runāju par šo valdību, un es gribu teikt, nu, tā apņēmība ir, un tos jautājums likt uz galda. Nav viņi vienkārši, ļoti smagi, sāpīgi, bet te ir redzama perspektīva, alternatīvas arī ir skaidrs, un te jautājumi tiek risināti, nevis atlikt malā, tā teikt, nākamajā valdībā. Dodies tiešām, lai tos risinājumus arī izdodas atrast. Par nodokļiem runājot, kas ir uz galda šobrīd? Nu, vai var teikt, ka esat jau pie tādas fināla stadijas, vai tomēr arī šondeļ vēl gaidāmas kaut kādas partneru cīņas, pavērsieni, kaut kādi jauni? Attiecībā uz nodokļiem manā sacīs milzīga vērtība ir sociāla vienošanās, nevis tā, ka nu, valdība kaut ko stumta cauri, tad ir vai nav. Mēs tiešām esam ilgstoši diskutējuši ar sociāliem partneriem, un es ļoti, ļoti augstu novērtēju to vienošanos, kas ir panākta ar darba devējiem, darba ņēmējiem. Visi ir nākuši pretī tagad, lai panāktu šo te nodokļu izmaiņu. Viss tas rezultāts, kas mums ir jēdzīgi saprotama Eiropeiska darbspēka nodokļu sistēma. Ja? Un mēs redzam, ka no šīs te jaunās sistēmas darba ņēmēji ir ieguvēji, praktiski vairāk kā 90%, un kopumā arī grāmatveži ir ieguvēji, un tas, kas man ir ļoti svarīgi šobrīd stagnējošai ekonomikai, mēs dosim arī vēl vienu relatīvi nelielu, bet tomēr svarīgu impulsu, lai ekonomika attīstītu. Tad LDDK un arodbiedrības vai par kuriem mēs runājam skaidrībai vienkārši sociālajā partnerā, tad saka, jā, ir, tagad ir okay. Darba devēji un darba ņēmēji, tie ir valdības sociālajie partneri, LDDK un LTRK, ja, tie ir formālie partneri, un tātad mēs pagājušajā nedēļas nogalē bija kopīgs paziņojums par to, ka mēs esam vienojušies par modeli, kādai šā nodokļu darbspēka nodokļiem turpmāk būtu jābūt. Kur tas āķīts? Varbūt paskaidrojiet par to 90%, kā jūs sacījāt, darba ņēmēji, kuriem šis būs izdevīgāk. Par spīti tam, ka nodokļu likme lielāka. Jā, mēģinām saprast. Tātad līdz šim tad tas viss ir, viss attiecās uz jautājumu par ar nodokli neapliekamo darba algas daļu. Un tad mums bija tā saucamais, līdz šim bija diferencētais neapliekamais, kas sākās mazām algām, viņš bija 500 un pie 1800 eiro viņš beidzās, vairāk nebija. Tagad tas, un tas bija radīja milzīgas galvas sāpes gan grāmatvežiem, gan pašiem saprast, cik tur ir, kas nav. Šobrīd, lai sistēma vienkāršot, tātad visiem strādājošiem, 510 eiro no nākamā gada netiek aplikti ar nodokli. Ja? Tas ir saucamais fiksētais neapliekamais minimums. Ja? Tad mēs mainām, fundamentāli mainām sistēmu no šī te diferencētā, kur katru gadu kaut kā mēģināja tur pieregulēt uz fiksētu neapliekamu, un tas ļauj katram saprast, minimāla alga ir tik, neapliekamais minimums, ka manai alga ir tik, ja? un darbspēka nodokļi, man līdz 107,000 gada ienākumu ir tik, un virs tā ir tik. Ja? Tā kā tā ir tā skaidrība, kas ir sistēma ielikt, ko mēs esam panākuši, un ja mēs skatāmies, no piemēram, vidējās algas saņēmējiem, no, tur bija neliels diferencētais, bet 1800 eiro algas saņēmējiem, līdz šim diferencētais neapliekamais bija nulli, ja? Tagad no 510 eiro viņam nodokļus nereiķina. To katrs var saprast, tā ir tā daļa, ko valdība neapliek ar nodokli, ja? Tas minimālais ienākums, kas netiek aplikts nodokļiem Latvijā. Nu tā kā tas ir par to vienošanās beidzot ir, un tas ieguvums ir, ja? Viņš rada tiešām, mēs skatījām dažādās algu grupās, ir līdz 4, no 1 līdz 4%, bet ir pozitīvs iznākums. Par ministriju bāzes budžetiem runājot, cik daudz tajos ir atrasts? Es saprotu, ka bija uzdevums dots vai finanšu ministrijai ir jau informācija no visām ministrijām, cik tas varētu būt nozīmīgi? Jā, tātad ir vairākas lietas, tad ņemot vērā budžeta situāciju, valdība, pāriet tādā izmaksu samazināšanas režīmā. Un tad viena lieta vissmagākā varbūt ir tā, ka līdz šim bija darba augsts pieauguma, kas bija inflācijas izraisīta, tik mēģinās panākt, lai darba augsts tik kompensētas, viņa pirktspēja tik kompensēta. Un šobrīd tātad ir lēmums par tātad pieļaujamo darba samaksu pieaugumu publiskajā sektorā 2,6%.
Principā tā ir darbalga iesaldēšana publiskajā sektorā, un tas attiecās 290 tūkstoši cilvēkiem. Tas neatiecās 3 tūkstoši ministri ierēģinu, attiecās visiem. Ne? Tas nākamais, kādēļ tas 2,6% pieaugums, tas ir saistīts ar to, ka mums ir nepieciešams vēl vairāk karavīri, mums ir iekšlietu ministrijai, ir apsolījums mainīt algu sistēmu un tā tālāk. Tā kā tās ir tās lietas, kuras mēs, teiksim tā, lai pārgrupētu. Tad otra daļa ir valdības apņēmība vairāk nepieņem publiskajā sektorā darbiniekus. Un trešais ir valdība sākt pārskatīt savas izmaksas un lēmums ir par 50 miljonu eiro pārskatīšanu. Tā ir pirmā programma un šobrīd tātad valdības ministrijas no sākuma bija skatīts tikai materiālu un pakalpojumu, tad atvēra to plašāk, kur skatīties arī citas lietas. Nu, šobrīd ministrija strādā pie 50 miljonu samazinājumu un šī nauda mums būs ļoti svarīga, lai nofinansētu drošības paketu budžetā. Ko tā jūsu finanšu ministrijas lielā mega tabula šobrīd saka? Par to no sešvārdā fiskālo ietekmi vai par to ieguvumu, kādu šie nu, gan ar likmēm, gan ar sliekšņiem, gan ar iesaldēšanām saistītie vingrinājumi būs atnesuši. Respektīvi, mēs esam tālu aizgājuši no tās bīstamās 3% deficīta robežas, kas mums draudētu ar Eiropas komisijas uzraudzības mehānismu. Esam jau ieguvuši tādu stabilāku pamatu zem kājām, kā izskatās? Nu, mēs teikam, ka mēs esam pāri budžeta sastādīšanas vidu, un drīzāk esam tādā beigu fāzē. Tas, ko mēs esam tikuši skaidrībā, ir tā saucamā drošības pakete. Ministrijas bija iesnieguši kopumā pieprasījums par vairāk kā 500 miljoniem eiro. Šobrīd mēs esam sapratuši, ka tikuši galā ar to, ka minimālais pieprasījums būtu 250 miljoni. Tātad tas mums ir jāatrisina, kā viņu sekt. Un tātad viens, ko mēs virzamies, ir tātad solidaritātes iemaksas bankām, tātad viņi sauc par banku virspeņas nodokli, tas varētu dot apmēram 88 miljonus, tad ir šie te samazinājumi. Nu, tad mēs tiešām, var teikt, tautas valodā kasām pa visām kabatām, kur varam atrast, nu, tātad, lai šo te nofinansētu. Tā kā tās ir valdības prioritātes šobrīd. Tā, kā mēs teicam, mums bija trīs prioritātes. Jā, veselība, izglītība, drošība palika tikai viena. Valdība lēmas, ka paliek tikai viena. Tad mēs meklējam risinājumus, lai nofinansētu šo te drošības paketu. Bet tā roka uz tās premjeras vārdiem runājot uz apdrošināšanas polises, tā kā kas ir PVNs, ja? Pēc viņas teikt tā kā sniedzās pēc tā, vai pagaidām to tādā diezgan aizzīmogot aploksnē esat nolikuši malīgi? Nu, šķiet, ka tā diskusija sevi ir izsmēlusi, un šobrīd politiskie spēki arī piekarīja, gan politiskie, gan spēki, gan sociālie partneri veidojot nodokļu reformu, kas arī būs daļa no budžeta paketes. Tā fināla debata bija par to, ka šobrīd tad PVN klāt PVN netiks skatīts un PVN jautājums netiks skatīts, jo tad mums būtu jāskat drusku savādāk tā kompensācijas līmeņa nodokļu paketē. Nu, noslēgumā vēl gribam jautāt, vai pilsētā pareizi runā, ka jūs būtu gatavs ieņemt Latvijas Bankas prezidenta vietu, kā zinām, Mārtiņam Kazākam pilnvar tēmiņš gada nogalē beigsies droši vien sarunas par to, ko tālāk jau notiek. Šitas pilsētā runā. Valdībā ir un valstī ir ļoti skaidri formāli formāti, kuros ir kaut kādas diskusijas notiek, tad viņas notiek. Šādas diskusijas nav notikušas un man ir savs darbs, ko darīt. Man ir jāsastāda budžets un ticiet man, tas tur ir milzīgi daudz izaicinājumu. Nu, šobrīd pavisam noteikti. Pēc nedēļas tad ir tas termiņš, kurā reiķināmies, ka jābūt visam pabeigtam ar nodokļiem totālā skaidrībā. Nu, lielākai daļai būtu jābūt pabeigtai, un, protams, budžets ir jānes valdībai 5. Oktobrī uz saimu, tā kā laiks ir līdz oktobrim, bet mums ir jādod iespēju arī ministrijām tātad strādāt, un tad ir tāds klusais mēnesis, kad ministrijas strādā un, tā teikt, saliek visu to lielo budžeta grāmatu, ko nest uz saimu. Paldies, ka atnācāt un skaidrojāt situāciju ar valsts budžetu un arī Nacionālo aviokompāniju. Paldies par interviju. Paldies.